Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šodien apturējusi Salaspils novada pašvaldības lēmumu par domes komiteju sastāvu noteikšanu. Tas darīts, jo ministrija konstatējusi, ka partiju pārstāvju skaits komitejās nav proporcionāls ar domē iegūto mandātu skaitu. Salaspils novada mērs par šādu ministrijas soli ir sašuts un dēvē to par nihilistisku iejaukšanos pašvaldības neatkarīgā darbībā, varāk stāst Līva Rauhvergere. Trauksmi par darbu Salaspils novada domē cēla tās Nacionālās apvienības deputāts Jānis Nebars. Viņa prāt, negodīgs ir sadalījums starp deputātiem un viņu darbu komitejās proti. Pēc pašvaldību vēlēšanām Nacionālā apvienība ieguva divas deputātu mandātus. Savukārt komitejās ieguva divas vietas. Tikmēr no partijas Alternatīva ievēlētais vienīgais deputāts varēs strādāt pat trīs komitejās. Salaspils novada mērs šādu situāciju nenoliedz, taču arī problēmu tajā nesaskata. Viņa prāt, proporcionalitātes princips starp iegūto deputātu mandātu skaitu un vietām komitejās nav obligāts. Motivācija šāda veida lēmumiem, ar ko ieceļ amatpersonas, protams, ir visdažādākā iespējama, gan profesionalitāte, gan iepriekšējā darba novērtējums, tā situācija šobrīd ir izveidojusies. Vaicāts, vai neievērojot proporcionalitāti tiek pārstāvēta vēlētāju griba, Čudars norāda, deputāti, kuri lemj par komiteju sastāvu, ir cilvēku likumīgi ievēlēti, tāpēc tur pretrunu neesot. Komiteju sastāvs ir politisks lēmums. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs ir gluži pretējās domās. Gan satversme, gan arī satversmes tiesas spriedumi precīzi nosaka, ka arī politiskam lēmumam ir jābūt tiesas, ka viņam jāatbilst Latvijas satversmei, viņam jāatbilst likumiem. Un satversme šīs demokrātijas princips arī nosaka ļoti precīzi, ka tautas interesēm, vēlētāju interesēm jābūt pārstāvētam, protams, vairākums, mazākums, bet arī mazākumam jāturpina darboties arī esot domē, esot komitejās. Neproporcionalitāte konstatēta 4 no 5 komitejām. Tāpēc ministrija ar rīkojumu apturējusi Salaspils novada domes lēmumu par komiteju sastāvu, aicinot to pārskatīt. Salaspils novada mērs ministrijas rīcību uzskata par prettiesisku, tomēr rīkojumu pildīs un vienlaikus vērsīsies satversmes tiesā. Tā kā ir apturēts šis lēmuma projekts, Salaspils novada pašvaldībā komiteju nav. Līdz brīdim, kad satversmes tiesa dos savu slēdzienu. Un tas var ievilkties? Protams, tieši tādēļ mani šokē ministra rīcība. Ministrs norāda, darbs pašvaldībā nevar tikt paralizēts, jo likums uzliek pienākumu vismaz dažu svarīgāko komiteju darbību nodrošināt. Viņš arī noraida Čudara pārmetumu par iespējamu politisku angažētību, jo sūdzības iesniedzējs ir Gerharda partijas biedrs. Šobrīd ministrija izskata sūdzības par 12 pašvaldībām. Jūrmalā, Daugavpils, Baldonē, Balvu un tam līdzīgi. Un pret visām pašvaldībām būšot vienādi stingri. Arī pret Saulkrasta novadu, kur sūdzības celtas pret ministra partijas biedriem no Nacionālās apvienības. Kā tālāk rīkoties attiecībā uz Rīgas domi, par kuras komiteju veidošanas kārtību arī iepriekš saņemtas sūdzības, ministrija lems pēc tam, kad redzēs, kādus uzlabojumus komiteju veidošanas kārtībā galvaspilsētas doma pieņems nākamajā sēdē, un pēc ministra vārdiem to Rīgas pašvaldība solījusies darīt. Līva Rauhvarga, Rainis Kupčs, Latvijas televīzija.